Bet nākam pirmdien, 17. aprīlī, uz svinībām gaidīs populārā šlager mūzikas grupa Apveceļš un draugi. Viņi atgādina, ka svarīgi dzīvē neaizmirst priecāties un svinēt. Tāpēc arī aicina ciemos uz VF kultūras pili plašu draugu un skatītāju loku. Un šorīt rīt Panorāmas studijā viens no Apveceļa pirmtēviem Armands Leimans, kā arī grupas Gapalieri mūziķi Kristiāns Kareļins, viņš arī koncerta režisors, Normands Zalmans un Normands Bārbals. Jā. Labrīt! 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 Es saprotu, ka svinēt vajag tiešām, citiem varbūt pietiek ar piekdienu, citiem darbs ir svētki katru dienu. Ja? Tomēr kaut kāds iemesls, nu vismaz formāls. Nu gan jau, ka bija kaut kāds aizmetnītis, kāpēc tagad 17. aprīlis, kāpēc svinības? Jā, nu patiesībā šogad šīs svinības ir aprīlī, kaut gan tradicionāli tās ir bijušas vasarā un pirmsākumos tas ir bijis oktobrī. Bet mēs tā sapratām, ka pagājušajā gadā netika nosvinētas daudzas nozīmīgas jubilejas mūsu draugiem. Un arī šajā aprīlī ir pieteikami pusapaļas un apaļas jubilejas, kuras ir jāatzīmē. Un tad jau, ja jau ir daudz jubilāru, tad ir arī svinības. Un kādēļ, lai šīs svinības nesāktos pirmdienā, lai var svinēt visu nedēļu? Kāda tā jūsu sadraudzība ar Gapalieri tieši? Tas ir Apveceļa, var teikt, tāds nu, struktūrālais līdzgaitnieks ilgstoši? Vai kā? Nu, jāteic, ka tur ir diezgan liels Apveceļš, kamēr Gapalieri nonāca līdz Apveceļam, jo mums ar Kristiānu draudzība sākās pavisam citā jomā, citā mūzikas lauciņā, bet mēs esam sadraudzējušies. Šajos 23 gados, kopš Apveceļš pastāv, mums ir ļoti daudz draugu. VFA būs tikai viena daļa no tiem. Vasarā, kad būs vasaras festivāli, tad, protams, būs arī plašāks loks pārstāvēts. Bet nu, ir telpas, ir laika limits, līdz ar to šie draugi, kas mums piedalīsies, būs VFA. Tajā skaitā Gapalieri. Jā. Mēs esam tādi kādi mazie Apveceļa sekotāji, jo mums arī pēdējais albums ir tieši tādas šlageri mūzikas noskaņās. Ar dziesmu? Arī mums bija dziesma Apveceļš, bet kāpēc tās nosaukums? Jo, meklējot viņus, atrast mūs, nu, viltīgi, vai ne? Ā, rāķīgi tā it kā. Jā, bet, jā, nu, režisāra kungs, kāds tad būs koncerts, kāds koncepts? Koncepts – svinības. Patīk svinēt tiešām un Apveceļš viena no grupām, kuri tiešām ir slaveni ar to, ka viņi rīko savus festivālus, savus koncertus un tiešām svini. Vienmēr ir daudz draugi. Aizkulisēs parasti certa gaļa kaut kāda, arī koncertu laikos. Ja? Vai Jā. Tā būs VFA? Nu, to mēs redzēsim, to mēs atstāsim kā pārsteigumu mūsu draugiem. VFA kultūras pils pārzinātāji. Kopā ar pirotehniku tur jāsaskaņo. Varbūt, bet katrā gadījumā pavisam noteikti uzcepts pavisam nesen ir Apveceļa pēdējais albums, kur ir apkopotas Apveceļa, tā teikt, iepriekšējo gadu dziesmas, kuras nav izdotas. Nu, mēs joprojām klasiski pieturamies pie CD formāta, nav fleškā, tātad visiem tiem, kuriem mājās ir CD atskaņotāji vai automašīnās, pavisam droši varēs tikt pie Apveceļa diskiem. Pie kasetēm tomēr vairs ne, laikam tas posms ir agrāk. Patiesībā es domāju, gan jau, ka tas atkal atgriezīsies, bet trāk ir ar tām kasetēm, ka tās lentas ierau iekšā. Un tur zīmulītes nāk tālāk. Jā, ja maģi nesabojā. Nu ko, es domāju, ka ir laiks tai dziesmai, kas šorīt mums iedimdināt jau te ir gatava, mēs uz mēģinājumu jau dzirdējām, kas tas būs pa gapsīti, tas ir no Gapalieri puses, no Apveceļa puses, sintezēts vai kā tas ir? Nu, no manas puses bija vēlējums visiem tiem, kuri netiks uz VF-u, tad lai arī šī dziesma noskan, bet nu, no Gapalieri puses, Kristiān. Tas ir iedvesmojoties no mūsu lielajiem meistariem. Lūdzu. Kaut kur bērzā cīrulītis ciet, kaut kur bērzā sulastē, kaut kur bērzā putni liks duviņ, bet tevis nav klāt. Kaut kur bērzā naža griesta sirds, kaut kur bērzā asras birst, kaut kur bērzā putni liks duviņ, bet tevis nav klāt. Kur tu esi, kad tevis nav klāt? Kur tu esi, kur tu esi, kad tevis nav klāt? Pumpuriņi izplaukuši, pumpuriņi pazuduši, putni bērzā liks dovīt.
bet tevis nav klāt. Pļavas nopļautas, lauki novāti, šūņi piekrauti, tirgu pārdoti, putni vērzā likstovī. Bet tevis nav klāt. Kad tevis nav klāt.